Re! Viss ēters ir te! Dzīvnieku patversmes ziemu gaida ar bažām, jo ir neziņā, kā apmaksās pieaugušos elektrības rēķinus un citus ar dzīvnieku uzturēšanu saistītos izdevumus. Joprojām vislielākās cerības saistās ar ziedotāju atsaucību un labvēlību. Pašvaldības pagaidām atbalstu nesola. Lai arī paši dzīvnieki to vēl nejūt, bargai ziemai šobrīd gatavojas arī dzīvnieku patversmes. Sadārdzinājums sit visā liektām caurskatīt savas izdevumu pozīcijas un domāt, kur un kā ekonomēt, lai tas nebūtu uz dzīvnieku labturības rēķina. Mēs jūtam krīzi, protams, jo arī mūsu rēķini ir būtiski pieauguši. Veterinārie pakalpojumi ir krietni dārgāki, bez tiem mēs nevaram. Tas ir mūsu viena no obligātajām komponentēm. Elektrības rēķins mums ir diezgan pamatīgs bijis vienmēr, jo elektrība aiziet visur. Ja? Tad viss, ko mēs patērējam, gan elektrību, gan ūdeni, gan siltumu, ja mēs nevaram iekonomēt, pateikt dzīvniekiem, ka nu, šī ziema, diemžēl, jums būs pavisam augsta, mēs nevaram iekonomēt uz barību, jo ziemā mēs vienmēr tā kā tiem dzīvniekiem, kas dzīvo ārā, un tā ir lielākā daļa suņu, kas ulubelē dzīvo ārā visu gadu, tad dodam arī papildus pārtikas devas tādā veidā, mēģinot viņus sasildīt. Dzīvnieku patversmē Ulubeles topiņos šobrīd mīta 500 dzīvnieku, bet patversmē Meža vairogi Ķekavas novadā ap 90 dzīvnieku. Ulubelē izdevumos jāparedz vismaz 1000 eiro dienā uz visām izdevumu pozīcijām, bet Meža vairogos ap 400 eiro dienā. Kā norāda Ropažu pašvaldība, tad patversme saņem par katru uzņemto suni vai kaķi uzturēšanas naudu 5 eiro dienā pirmās 14 dienas. Cits atbalsts no pašvaldības pagaidām netiek solīts. Turpmākie izdevumi gulstas uz patversmes pleciem. Lai dzīvniekiem būtu silti un pietiktu ēdamais, patversmes joprojām paļaujas uz ziedotāju labvēlību, kas pēdējā laikā arī ir samazinājusies. Krīzes apstākļos cilvēki nav tik gatavi vairs atbalstīt. Tā ir arī tajos gadījumos, kad viņi vēlētos, kad viņi gribētu. Viņi tomēr baidās riskēt šobrīd ziedot naudu, ja viņi paši nezin, kā viņi varēs galus savilkt kopā. Ja cilvēkam ir jāizvēlās vai babarot bērnu vai uzturēt savu suni, protams, ka tas būs bērns, jo, diemžēl, bet ļoti daudzas ģimenes būs tieši šīs izvēles priekšā. Un es neliekuļoju. Ja? Tātad cilvēkam, ja pensijas apmērs ir mazāks par rēķina apmēru, par kādiem dzīvniekiem mēs runājam. Ziedojuma apmērs ir ļoti mainīgs un to grūti noteikt. Kāds ziedo pārtiku, kāds kādu eiro, bet Meža vairogos saka, vidēji vien 5% no vajadzīgajiem tēriņiem. Patversmēs teica, ka tagad krīzes apstākļos ir pieaudzis klaņojošo suņu un patversmēs nodoto dzīvnieku skaits. Krasi krītas arī interesi par dzīvnieku adopciju finansiālo apsvērumu dēļ. Tik tiešām cilvēki ir, kas zvana saka, mēs gribējām, bet tagad brauksim tikai pastaigāties, tāpēc, ka mēs nezinām, ja būs jābrauc prom no valsts, vai mēs varēsim paņemt dzīvnieku līdzi. Neraugoties uz adopcijas kritumu dzīvnieku patversmēs, joprojām ir cilvēki, kuri gatavi ģimenē pieņemt dzīvnieku. Tādi ir arī Ivita un Werners. Es domāju, ka viens ģimenes mīlulis vairāk ziemā neko nemainīs. Ja tev mājās ir mājdzīvnieks, viņš tev padara tavs vakars daudz siltāks, un tu var to radiatoru nogriezt mazliet mazāk. Patversmes aicina neatbrīvoties no saviem mīluļiem krīzes situācijā, bet meklēt risinājumus, vērsties pie dzīvnieku aizsardzības organizācijām vai pašās patversmēs pēc palīdzības un dzīvnieku pārtikas. Diana Aboltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.